mēs atrodamies Rīgas ostā un man aiz muguras Tallinka kuģis Romantika. Un mēs pavisam drīz dodamies peldē uz Zviedrijas galvaspilsētu Stokholmu. Savukārt es, Renārs Zeltiņš, esmu izlēmis ieņurkot mazā aferā un kļūt par kruīza vadītāju. Tādēļ jūs varēsiet sekot visām manām dēkām un piedzīvojumiem. Nu, kā saka, aiziet jūriņā! Sveiki! Piestāv! Nē, sveiki! Labi, nezinās, klāju! Opa! Labdien! Labdien! Bonjour! Sveiki! Esiet sveicināti uz prāmja Romantika klāja. Ar jums kopā būšais jaunais kruīza vadītājs Renārs Zeltiņš. Tas episkais brīdis, kad Romantika dodās prom no Latvijas galvaspilsētas uz Zviedrijas galvaspilsētu. Un tagad man vajadzētu atrast savu suitu klases kaīti. Ejam meklēt. Te nav mans numuriņš, te ir konferenču zāle. Beidzot, esmu atradis savu suitu klases kaīti, kas pilnībā atbilst nosaukumam. Nu mēs padzīvosim zaļi